Re, viss ēters ir te! Kādēļ Latvijā netiek ražoti visā pasaulē tik izslavētie sērkociņi? Un kāpēc mūsdienās veikalos nopērkamie sērkociņi ir tik nekvalitatīvi? Kā jūs vērtējat, vai mūsdienās ir nopērkami kvalitatīvi sērkociņi? Nu, nav nopērkami. Agrāk bija kvalitatīvāk, paņēma sērkociņu rokā, viņš bija sērkociņš, neviņš lūz, neko varēja pieškilt un deg arī ļoti labi. Taisnības labad jāteic, ka aizdedzināt veikalos nopērkamos sērkociņus izdodas, tomēr nostaļģija pēc mūsu ražotajiem sērkociņiem ir saglabājusies. Ceturtā studija ciemojas pie Kristīnas, kura var lepoties ar iespaidīgu sērkociņu kastīšu kolekciju. Arī Kristīna uzsver, ka veikalos vairs nav nopērkami tik kvalitatīvi sērkociņi kā agrāk. Kvalitātes ziņā pats sērkociņš viennozīmīgi. Padomju laikos bija stiprāks, spēcīgāks un noderīgāks. Stabilāks, tāds, nu, vieglāk aizšķiļams, mazāk lūstošs. Ja vajag aizkurt ugunskuru lietu vai vējā, tad mūsdienu sērkociņi, sevišķi tie suvenīri veidīgi, nav piemēroti. Nu, jāsaka, tas ir žēlam gals, nevis sērkociņš, bet imitācija uz sērkociņiem. Bet, nu, tā viņš ir. Viņš pirmkārt ir daudz stievāks, viņš ir daudz īsāks, viņš ir daudz neizturīgāks. Nu, ko es tur varu pateikt? Un arī tā apdere viņam ir rupja. Mēs tomēr ražojam savā laikā sērkociņus, kuri spīdēja un laistījās. Ja? Bija lielāki, biezāki, un kā viņas vilkas mājasaimniecēm nekad viņš neplīs. Tagad velko to sērkociņu, es piemēram, ka velku, tad jāuzmanās, cik viņi strauji var vilkt. Nu, nav tā kvalitāte, nav vairs tie sērkociņi, kas bija kādreiz. Pirms otrā pasaules kara Latvijā bija 5 sērkociņu fabrikas, vēlāk tikai 2 – Komēta un Liepājas sērkociņi. Diemžēl abu šīs fabrikas nācās likvidēt. Liepājas sērkociņi bankrotēja, manuprāt, tāpēc. Tas jau notika 2005. Gadā, kad viņi pārtrauca ražošanu. Manuprāt, tur bija ļoti slikts mārketings. Un arī vēl tajā 5. Gadā bija ļoti liela konkurence tieši no sērkociņa rūpnīcas Komēta. Un viņi savā starpā kaut kā nekomunicēja, sāka konkurēt viens otru. Un Liepāja bija mazāk, un Liepāja bija vārgāks menedžments, un Liepāja praktiski ar to pārtrauca ražošanu. Komētā ir cits stāsts. Komēta faktiski pārtrauca ražošanu tāpēc, kad sākot no 2000. Gada, no 2003. 5. Gada līdz 7. Gadam ļoti strauji auga cenas uz apaļkoku. Iepirka šo te apaļkoku Komēta tikai no Latvijas. Un ja sākumā, vēl 2000. Gadā, kaut kur viens kubikmetrs maksāja 7, nu, 10 lati par kubikmetru, tad 7. Gada beigās šī cena jau izauga līdz 30 latiem par kubikmetru. Abas rūpnīcas sērkociņu kastītes ražoja no apses skaidas, nevis no kartona. Kā tas ir tagad? Sērkociņus ražoja no Latvijā augušām apsēm, kas ir krietni cietākas par dienvidos augušajiem kokiem. Un pateicoties augstajai kvalitātei, mūsu sērkociņi iekaroja visu pasauli. Komēta ražoja sērkociņus apmēram 90% uz eksporta. Un eksporta tirgi bija tādi, kā Jemena, Ēģipte, Apvienotā Arābu Emirāti, nu, Vācija, Anglija. Anglija jau it sevišķi, jo Anglijai mēs vienmēr piegādājuši esam sērkociņus. Un viņi arī ļoti augsti kotējās, pats Anglijas karaliene zināja Latvijas sērkociņus. Bet no kā sastāv sēra galviņas un vai mūsdienu sērkociņi nav cilvēka veselībai bīstami, kā nekā tie ir daži nedažādi? Sērkociņiem tai krāsai kādā galviņa absolūti nekādas nozīmes nav. Bet ir jāatcerās, ka mums ir vairāk veidu sērkociņi. Sērkociņi, kas ir domāti mājās, iekšā lietošanai, kamīna aizdedzināšanai, gāzplīts aizdedzināšanai. Un ir sērkociņi, kurus mēs izmantojam vai pārgājienu mīļotāji izmanto, tad, kad dodās tie saucamie drošības sērkociņi, kuri nesamirkst, kuri ir ūdens izturīgi, tad šie sērkociņi var būt bīstami un ar tiem ir jāpiedās ļoti uzmanīgi. Tur ir klāt savienojumi, kas var būt veselībai bīstami, piemēram, tur var būt svina savienojumi klāt, tur var būt hroma savienojumi klāt, arī dzen alva. Bet tiem, kurus mēs tā kā mājās izmantojam, tad tur parasti ir šis te kalija perhlorāts, kas ir visiem klāt. Un sērs ir
kā parasti, un arī dzene ir sarkanais fosfors. Lai ierastie sērkociņi būtu cilvēkam bīstam, ir jāpēd vismaz 3000 sērkociņu galviņas. Tomēr labāk neeksperimentēt un tos bez vajadzības neēst. Sērkociņu kvalitāti nosaka izvēlētie izeja materiāli, un, protams, ka ražotāji vēlas ekonomēt. Visticamāk, tuvākajos gados Latvijā netiks būvētas jaunas sērkociņu fabrikas, jo tas neatmaksājas.